Salīdzinot ar Rietumeiropas vidusslāni, Latvijas mājsaimniecību ienākumu līmenis ir aptuveni uz pusi zemāks, tā norāda Svedbank Finanšu institūts. Institūta aptaujātie iedzīvotāji savukārt uzskata, ka uz piederību vidusslānim norāda pirmkārt spēja iegādāties savu īpašumu, otrkārt obligātie maksājumi nedrīkst radīt problēmas. Treškārt vismaz reizi gadā var doties nedēļu garā ārvalstu ceļojumā. Kā arī jāspēj bez problēmām samaksāt par medicīnas pakalpojumiem, restorānu, kultūras pasākumu vai taksometru. Finanšu eksperti šim sarakstam pievieno vēl vienu būtisku – spēju veidot uzkrājumus. Aptuveni viena trešdaļa no visām mājsaimniecībām atbilst vispār Rietumeiropas viduslāņa kritērijiem. Nu, tad redzam, ka tas darba lauks arī ir pietiekami plašs. Vai to var panākt īsā laika periodā? Nu, es teiktu, ka tas būtu ļoti izaicinoši. Izaicinoši, jo pēc iedzīvotāju aplēsēm, kas paustas institūta aptaujā, uz vienu mājsaimniecības locekli būtu jābūt 1250 eiro ienākumiem, lai varētu sevi pieskaitīt viduslānim. Evika Siliņa, komentējot Saeimas runā pausto, norāda, ka viņa ar piederību vidusslānim izprot nevis konkrētu summu ienākumos, bet kvalitatīvu dzīvi. Tie galvenie kritēriji ir tādi, lai ģimene, piemēram, ar diviem bērniem varētu atļauties izskolot bērnus. Iespējams, viņiem ir savs mājoklis, varbūt tas ir nekustamais īpašums, varbūt tas ir dzīvoklis, ka viņi var atļauties arī kādus medicīnas pakalpojumus, un varbūt kādreiz arī aiziet uz teātru vai aizbraukt uz ārzemēm. Līdzīgi norāda arī Andris Šuvājos no progresīvajiem. Viņš uzskata, ka Latvijā ir augsts materiālās spriedzes līmenis, tāpēc svarīgākais uz viduslāni skatīties saturiski. Ir pieejams mājoklis. Ģimenes, kas spēj atļauties nomaksāt rēķinus, spēj atļauties aizsūtīt bērnus uz bērnu dārziem, skolu, arī atļauties jau pieaugušiem bērniem, jauniešiem, piemēram, iet arī universitātēs. Un ģimenes, kam pēc visām šādām izmaksām joprojām ir iespēja veikt uzkrājumus un doties brīvdienās un būtībā nedzīvot finansiālā spriedzē. Ļoti būtiski atšķirās šie rādītāji un tas, kas Rīgā 1000 eiro varbūt šķiet pa maz, tad reģionā 1000 eiro Latgalē kaut kur Dagdā varētu būt gana liela alga un reti kurš no iedzīvotājiem vispār šādu naudu saņem. Tā kā, nu, te jāskatās kontekstā. Nevar piemērot vienu mērokli visiem. Viens no jaunās valdības pārstāvju solījumiem ir mazināt materiālo spriedzi iedzīvotājiem. Zandozo Balodaigars Koveļevskis un Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.